Re, viss ēters ir te! Vasara ir izlaidumu laiks, un tieši šodien Mežabarka lielajā estrādē notiks Rīgas Tehniskās universitātes lielais izlaidums, kur diplomus vienlaikus saņems ap 2000 absolventu. Līdz ar izlaidumu Mežabarka estrādē norisināsies arī augstskolas 160 gadu jubilējā veltīts inženierzinātņu festivāls un arī liela koncerts. Šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Rīgas Tehniskās universitātes rektoru Leonīdu Ribicki. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Paldies, ka tik agri esat pie mums. Jā, divus gadus Rīgas Tehniskās universitātes izlaidums, lielais izlaidums, kā mēs zinām, notiks Pilves lidostā automašīnās. Nu, šogad jauns pasākuma formāts. Mežaparkā, kāds jums pašam noskaņojums šorīt? Protams, lielisks, jo izlaidums būs un visi jaunieši ir priecīgi, ka varēs būt kopā. Un ir īpaši šādā svētā vietā, kāds ir lielā estrāde. Mūsu dziesmu svētkiem. Nu, un es gribētu teikt, ka arī līdzjūtēji būs pār pa 10 000. Tā kā tiešām festivāls. Liels pasākums. Jā, bet runājot par Rīgas Tehnisko universitāti, šoreiz diplomas saņems ap 2000 absolventu. Starp citu, nesen darba devēju veiktā aptaujā arī Tehniskā universitāte ļoti atzinīgus vārdus, atzinīgu vērtējumu ir izpelnījusies par jaunajiem speciālistiem, ko tā sagatavo. Kā jūs raksturotu, cik zinošus, kompetentus jaunos speciālistus jūs laižat darba tirku un cik viņi ir pieprasīti? Protams, ka viņi ir pieprasīti jau faktiski no pirmā kursa, tāpēc, ka grūtības jau apmācības procesā ir tās, ka praktiski visi studējošie strādā, ja viņiem ir jāiegūst kaut kādi iztiks līdzekļi, ja mūsu tās nu, stipendijas ir maz un katrs tur 20. Tik viņi dabū. Bet līdz ar to mūsu studiju process ir tāds elastīgs un pielāgojas, teiksim, vairāk arī tam iespējām kādu puslodzi visiem strādāt. Lai no ārzemnieku dabiski nē, ārzemnieku arī mums ir daudz, kādi 4 000 kopumā, tādi pilnlaika studijās gan ap 2000, bet tik un tā, tie ir tādi, kas, teiksim, visu dienu mācās, bet nu, mūsējie jau ir spiest strādāt. Jūs pieminējat jau, ka faktiski ar pirmo kursu, kad viņi nokļūtu mācībās, viņi jau ir pieprasīti, ir jau jāstrādā. Un drīz jau būs tas laiks, kad universitāte atkal uzņēmis jaunus studentus. Kādam ir jābūt tam cilvēkam, kurš vēlas studēt Rīgas Tehniskajā universitātē? Nu, galvenais ir gribēt nākt uz Rīgas Tehnisko universitāti. Mēs darām visu, lai arī tie, kas varbūt to matemātiku, fiziku nesevišķi veiksmīgi tur ir apgūši skolas laikā, lai viņi varētu papildināties pirmā kursa laikā. Mums ir papildus kursi, kas ir bezmaksas šiem, kas iestājās jau. Galvenais, lai nu, var iestāties ar noteiktu vismaz vērtējumu matemātikā un anglalodā vai ko vēl vērtējam. Nu, ja var, ir fizikas eksāmeni līdz, tad tas ir izcili. Par fizikas eksāmeni tieši arī gribēju jums pajautāt. Pēc diezgan garām diskusijām, bet tomēr beidzot tika pieņemts lēmums par to, ka arī dabas zinātnēs eksāmens būs obligāts. Iespēja, piemēram, izvēlēties fiziku. Jūsuprāt, cik nozīmīgs ir šis lēmums? Nu, manuprāt, tas ir ļoti būtisks lēmums, jo katram mūsu jaunietim ir jāzina, nu, no kā daba tiek uzbūvēta un vismaz pamat principi, kā viss dabā notiek. Līdz ar to fizika to māca un to apgūstot nekāds sliktums nevienam nerodās. Kompetenču izglītība tiek īstenota pat labam skolās. Tā ir tā jaunā pieeja, kam vajadzētu visaptverošu zināšanas iedot. Ko jūs šobrīd redzat augstskolā? Vai kompetenču pieeja, tieši runājot par dabas zinātnēm, attaisno sevi? Nu, vēl jau līdz augstskolai tas nav nonācis, bet mūsu mērķis ir Rīgas Tehniskajā universitātē ieviest saucamo problēmās balstīto apmācību. Ne tikai projektos, bet savu problēmu uzsākt pirmā kursā un viņu beidz ar maģistra darbu vai pat doktora darbu, kur tieši jau specializējās. Un šī jau ir tā lielā kompetence, kas tiek attīstīta no gada uz gadu, turpinot to vienas tēmas padziļināt apgūvi. Bet to jūs vēl plānojat ieviest? Nu, mums jau ir vairākās programmās, tas praktiski jau ir, bet nu, kopumā mums tie nākotnes plāni. Vēl runājot par jaunajiem topošajiem studentiem, kā jūs prognozētu, kas būs tās pieprasītākās specialitātes šim gadam?
Nu, dabiski inženieru ekonomika un vadības zinātne tāpat arī, jo tur vairāk visu uzreiz grib būt uzņēmēji un daudz pelnīt naudas, bet principā inženieri ar ļoti labi pelni, ir pieprasīti un darbs ir vienmēr. Un nākošie dabiski ir datoristi, jeb informācija tehnoloģija speciālisti. Nu, un tad ir kā elektrotehnika, tā mašīnbūva un transports. Un aeronautika, protams, lidotāji vēlas, cilvēki, kas vēlas lidot, tie ir īpaši un viņi ir vienmēr un būs. Starp citu, cik konkrēti spējīgi ārzemēs ir ar tevi absolventi? Nu, visos uzņēmumos, arī tos, kuru filiāls ir šeit Latvijā, viņi ļoti pieprasīti un arī strādā. Mums ir arī daudz piemēru, kad jau ārzemēs lielos uzņēmumos strādājoši mūsu absolventi ir iegūši arī doktora grādu un brauc atpakaļ pie mums un lasa lekcijas kā industrija pārstāvi. Tā kā konkurētspēja ir visās valstīs. Principā mēs esam līdzvērtīgi spēlētāji. Viss šodien Lielajā Mežaparka Estrādē sāksies ar festivālu nosaukums Svētki zinātnē RTU 160. Tas ir par godu universitātes 160. Jubilejai. Kas iecerēts šajā festivālā? Es saprotu, tad tur varēs nākt interesanti iepazīties arī ar augstskolu. Nu jā, no četriem jau tur tās jauna pārbūvētās estrādes aizmugurējā daļā ir speciāli izveidota tāda ekspozīcija. Katra fakultāte cenšas parādīt savu labāko, kas viņiem ir tieši no jauno tehnoloģiju zinātnes viedokļa. Nu, un pēc tam ir liels koncerts no 8:30, kurā piedalīsies mūsu arī, teiksim, pašdarbības kolektīvu, kā Vektors, Gaudeamos koris un Vivere un Delta, tāpat arī SPO, jeb studentu pūtēja orķestrs. Un nevien viņi, bet arī ievērojam mūsu valsts mākslinieki, plaši populāri, teiksim tā. Jā, daudz dažādas grupas, Sound Poets, Laikasuns, Dūdu un Bungu grupa, Auļi, visdažādākie žanri. Starp citu, kā un jūs domājat? Un arī Interes Busuls būs. Viņš māk kārtīgi balīt iegriezt, kā saka. Starp citu, kā jūs domājat, kāda būs nākamie 160 gadu Tehniskajai universitātei? Sagaidīsim varbūt kādu Nobela prēmijas kandidātu? Jā, mēs uz to ejam ļoti apzinīgi un cenšamies. Mums ir inženierzinātņu vidusskola, kur mēs cenšamies no visas Latvijas savākt teicamnieks 10., 11., 12. Klasē un pēc tam sev arī izveidot nākošos profesorus. Un daudz no tiem, kas beiguši jau studē RTU, un viņu zinātniskie panākumi ir ļoti augsti. Un es ceru, ka tādā veidā nu, nepaies ne 10 gadi un gan mums būs kāds. Turam īkšķis. Es esmu pārliecināts. Absolvents Cepura Mešana gaisā šodien būs? Jā. 2000 cepars. Lielajā estrādē. Brīnišķīgi. Nu, astoņos nāciet skatīties. Brīnišķīgi, lai tiešām pilna, piesātināta diena un lai skaista svētka arī visiem. Paldies jums. Un par tiem nākamajiem 160. Jā, paldies. Rīgas Tehniskās universitātes rektors Leonīds Ribickis šorīt pie mums.